Re, viss ēters ir te! Bet jau šodien Aglonā ierodas arī svētceļotāja grupas, kas vairākas dienas vai pat nedēļas pavadījušas ceļā un lūkšanās. Pirmo gadu daudzi no šiem gājējiem pēc paveiktajiem kilometru simtiem uz pašiem svētkiem nepaliks. Viņi krustaceļu un svēto misi skatīsies attālināti mājās vai savā draudzē, ievērojot drošību. Vienai no grupām pēdējos kilometrus pirms gala mērķa pievienojās arī mūsu filmēšanas komanda. Svētceļnieku grupas savā starpā vienu otru dēvē tās pilsētas vārdā, kuras draudz iet ceļā. Šī ir Salaspils grupa oficiāli, bet no Salaspils te ir tikai priesteris. Pārējie ir no Jelgavas, Ikšķilas, Tukuma, Valmieras un Rīgas. Paši smejas geogrāfiskais ekumenisms. Svētceļojums ir tāds, kur ir svēti cilvēki, kuri tic Dievam un viņi arī iet. Un man patīk arī, un es gribēju to arī uzzināt, kas tas ir tomēr. Parādi kājiņas, tev nav nevienas tūznas? Ir, šī man bija tikai, man uzlika vienu plāksteru, un man tā kā viņas vairāk nav. Daudzi saka, ka šovakar viņu svētceļojums beigsies. Viņa Aglonā nenakšņos, bet atgriezīsies mājās. Parasti slavēšanas nakts un krustaceļi, bet mēs pēc tam brauksim uz Salaspili rītā slavēt, un mums tur būs Aglonas krustaceļš un slavēšana. Tā kā viss tiek ir līdzsvarā. Mēs skaidri zinām, ka mēs tiksim pie Dieva mātes, to mēs zinām, bet vai mēs vakara dievkalpojumā tiksim laukumā, kurā ir noteikts, ka tur drīkst būt tikai 400 cilvēki. Tātad, ja tur būs jau 400, tad līdz ar to mums vārti būs aizslēgti. Bet pat ja fiziski Aglonas sakrālā laukuma vārti būs aizslēgti, mēs zinām, ka Dievs jau nekad vārtus neaizslēdz. Covid laika dēļ šoreiz svētceļojums norit tikai 5 dienas. Viņi sāka Krustpilī, un tad ir nakšņošana Vīpē, Rožupē, Vecvārkavā un Jasmuižā. Šodien veic pēdējos 18 kilometrus līdz Aglonai. Ar naktsmītnēm, ja iepriekš mēs nenakšņojam teltīs, tad tagad teltīs nakšņojam. Bet var redzēt, ka arī šie cilvēki, kuri mūs uzņem, viņi no vienas puses jūt šo piesardzību un tādu mazliet tādas bailes, bet no otras puses arī ir vēlme mums palīdzēt un tomēr ir vēlme atgriezties normālā dzīvē. Un man liekas, ka šajā laikā mēs izjūtam tās sāpes, kā tas ir, ka nav šī iespēja brīvi satikties un varbūt šie ierobežojumi parāda arī mūsu ilgas pēc tā, ko mēs agrāk nenovērtējam, ka tagad mēs tik varam novērtēt, ko nozīmē iet bez ierobežojumiem, darboties bez ierobežojumiem. Mums tā interesanti sanāca, ka ar Covid mūsu tuvie radi nevarēja atbraukt uz Latviju, un kad beidzot viņi atbrauc, tad mēs no viņiem mūkam, jo viņi no tām valstīm, kas arī iekļautajā sarakstā, un vienkārši, lai cik ļoti mums gribējās viņu satikt, tad mēs vienkārši nevarētu iet svētceļojumā, un tāpēc mēs tā šķirti sūtam sveicienus visiem, kas mūs redz. Tas ir par godu Dievmātei, tad ir ļoti īpaši apkārtējie cilvēki, jo mēs jau nevienu nepazinām. Un mēs visus iepazinām pirmo reizi ļoti. Un Dievs devis mums ceļā labu laiku, labus ceļa biedrus un brīnišķīgu priesteri, kas mūs ved pa šo ceļu. Ceļš nekad nebeidzas, arī pie Dieva nekad nebeidzas ceļš. Svētceļnieki, kuri šo ceļu iet katru gadu, atzīst, ka šajās 5 dienās piedzīvots tikpat daudz, cik dažkārt 2 nedēļu laikā. Bet pēc tam, kad tulznas būs sadzījušas un lielceļa putekļi no kurpēm izbērti, atmiņā paliks tikai prieks par noieto ceļu un sasniegto gala mērķi. 3, 4, Aiki Incivans, Milos, Latvijas televīzija.